Re, viss ēters ir te! Un gaidot šo festivālu nedēļas nogalē, policija jau paziņojusi, ka strādās pastiprinātā režīmā un Rīgas ielās būs divreiz vairāk likumsargu nekā ikdienā. Viņi brīdina, ka apmeklētājiem rūpīgi jāplāno nokļūšanu Lucavselā, jo ar auto tur piebraukt nevarēs. Un arī par to plašāk Dāvids Fredenfelds. Lucavselas paldvietas jau norobežots. Pašvaldības policija rūpīgi uzmanīs Daugavu, bet valsts policija jau gatava doties dežūrā ar policijas suņiem, kuri trenēti narkotiku atrašanā. Galvenais likumsargu aicinājums ir domāt ar galvu. Par peldēšanos tur, man liekas, visiem ir skaidrs, ja ir stipri pārkars, gan tiešai, gan pārnēstājai var nozīmēt, tad ir stipri jādomā pirms līst augstajā ūdenī. Jau tagad skaidrs, ka pēc festivāla beigām divos naktī daļa apmeklētāji dosies Vecrīgas virzienā. Arī ar to policija rēķinās un atgādina, ka elektroskrējriteņu izmantošana reibumā ir ne tikai sodām rīcība, bet arī ļoti bīstama. Policijā norāda, ka uzraudzība būs augstāka nekā iepriekšējos gados Salacgrīvā. Mēs negribam nekādā veidā zaimot kaut kā vai arī, teiksim, mazināt pašvaldības statusu, bet te ir galvas pilsētā ar pilsētas infrastruktūru apkart. Līdz ar to mēs nedaudz ciešāk droši vien kontrolēsim šo te brīvā laika pavadīšanu, nekā tas notiek Salacgrīvā. Uzmanīt tiks ne tikai festivāla apmeklētāji. Piemēram, virs festivāla teritorijas stingri aizliegts pacelt dronus. Rūpīgi arī jāplāno nonākšana līdz festivālam. Un jau tagad zināms, ka visa Lucavsala būs pilnībā slēgta satiksmē. Vienīgais veids, kā šeit nokļūt, būs ar kājām velospēdu vai kādu citu zaļo pārvietošanās līdzekli, bet ar mašīnām nevarēs. Šeit pat nedrīkstēs atbraukt un izlaist pasažierus. Un vienīgais veids, kur un vieta, kur mašīna likt, būs Rīgas centra maksas stāvvietas. Mūsu prāt visērtākais veids ir nokļūt vainu salu tilta centra pusē, kas ir Elijas ielas pietura, piemēram, tramvajam, un tālāk tas ir 1,4 km gājiens. Es varbūt būšu kā nūģis, bet es vēlreiz atgādināšu cilvēkiem, ka uz tiltiem stāvēt nevar, uz apļa stāvēt nevar, un arī apstāties nevar, un apstāšanās arī nozīmē pieturēt mašīnu un apturēt, teiksim, izlaistu pasažieru, par to mēs sodīsim. Rīkotāji iesaka pilsētas viesiem jau uz pašu Rīgu doties ar sabiedrisko transportu. Domē norāda, ka paredzēta papildus 10 sabiedriskā transporta braucieni visās festivāla dienās pēc pusnakts. Dāvids Frenfelds, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.